Labdien, Latvijas tauta! Šodien ir pasākums, ko Ripko, Kaspars, Anita. Jo viņi grib, lai varas pārstāvi uzrāda Satversmes oriģinālu. Jo pretējā gadījumā tie cilvēki ir, kā Krievs saka, samazvanci un nekas vairāk. Viņi ir uzurpējuši varu. Sveiciens visiem sanākušajiem! Šodien mēs rīkojam pirmo tautas sapulci šajā gadā un arī, teiksim, es ar saviem domu biedriem. Mums nav ne politiskās partijas, mēs neesam ne biedrības, ne organizācijas. Mēs esam cilvēki no parastas tautas. Un gribētos, lai cilvēki sāk mosties, lai saprot, ka mums pietiek būt pakļautiem, pietiek mums būt atšķirīgiem, pietiek, ka mūsu dala partijās, organizācijās, biedrībās. Mēs visi esam kopā. Mēs esam Latvijas tauta. Un kā pirmajai es gribētu dot vārdu Sofiju. Un mēs šai tautas sapulcē esam izvēlējušies savu himnu. Nevis Latvijas himnu, bet tā būs mūsu tautas himna. Tātad tas, ko es gribu pateikt, ir tas, ka ilgus gadus dzīvojam melu ēnā, piespiesti un nospiesti uz ceļiem. Mūs baro ar skaistiem saukļiem, lozungiem, ka naudas ir tik daudz, ka ekonomika aug un viss attīstās. Tomēr realitāte ir gluži pretēja. Un tā vēlos tad uzsvērt, ka ilgāk gaidīt un cerēt uz brīnumu, ka valdošie patiesi sāks par mums rūpēties, ir muļķīga doma un naivums. Viņi kārto savas lietas, savās un ne tikai savās interesēs. Mēs viņiem esam tikai resurss, no kura tad arī cenšas izspiest visu līdz pēdējam, paralēli vēl arī mūs nepārtraukt savstarpēji naidojot. Mana karstākā vēlēšanās, lai ik viens Latvijas iedzīvotājs beidzot atver acis un aptver divas lietas. Savu pašreizējo stāvokli, verga loma, un savu patieso būtību, būt cilvēkam un dzīvot cilvēku cienīgu dzīvi. Kad šie divi punkti ir apzināti visdziļākajā to izpratnē, tad tālāk ir jāsako rīcībai. Pārstāt vergot un kļūt pašiem par savas dzīves noteicējiem. Ne kungiem valdīt pār mums, bet tautai pašai vienojoties pieņemt lēmumus, kā turpmāk dzīvot. Un tādēļ arī esam šeit sanākuši, lai sāktu runāt viens ar otru un beidzot sāktu rast iespējamos risinājumus izejai no šīs katorgas, kurā esam ar maldu un viltu ievesti. Un paldies jums visiem. Nu, un tad es nodziedāšu to savu dziesmu. Drošāk! Šajā jaunā dienā, kad nav neviena manā tuvumā. Šajā jaunā dienā, kad esmu viena savā klusumā. Dod spēku, Dievs, man nepadoties, dod spēku tālāk pašai savu ceļu iet. Dod drosmi, Dievs, man runāt skaļi par to, kas manu tautu nomāc. Lai gaismu sirdī, par gaismu citiem kļūt, un vienmēr kopā man ar tevi būt. Dod viedu garu, Dievs, manai tautai, beidzot apvienoties. Dod spēku, Dievs, dod spēku, Dievs. Dod spēku, Dievs, dod spēku, Dievs. Dod spēku, Dievs, manai tautai, beidzot apvienoties.
dod spēku, Dievs, mums nepadoties. Dod spēku tālāk pašiem savu ceļu iet. Dod gaismu sirdī, par gaismu pašiem kļūt, un vienmēr kopā mums ar tevi būt. Dod drosmi, Dievs, mums runāt skaļi par to, kas Latviju tautu nomāc. Dod viedu garu, Dievs, Latviju tautai, tumsu uzvarēt. Paldies jums! Ļoti skaisti! Kur jūs tā balsi ņemā? Sveicināti, dargie draugi! Prieks būt starp jums, un man te daži saka, mēs esam maz cilvēki šodien, bet šajā temperatūra augstumā un laikā, kad mūs tik ilgi mēs esam skaldīti, virzīti katrs pa savām maliņām, es domāju, mēs esam pietiekoši. Visi tie, kam šodien bija jābūt, atnāca vai vēl atnāks. Tie, kuriem ir jāatnāk. Es jau kādu laiku izturos pret šādām sanākšanām ar lielu piesardzību, jo tā tomēr ir zināma forma, kuru mums piedāvā kāds, kuram mēs šādu tiesību piedāvāt, neesam piešķīruši. Nu, es neesmu piešķīrusi. Ja? Kā zināt, tad šis pasākums ir sistēmisks pasākums. Un sistēmisku pasākumu pieņemot, mēs pieņemam šīs sistēmas tiesiskumu. Tieši tas bija mans konflikts, vai nāktu šeien, vai nenāk. Bet es atnācu satikties ar jums, aprunāties un tieši pastāstīt šo savu viedokli, kurš ir radies diezgan ilgstošās attiecībās, sistēmiskās attiecībās un ārpus sistēmiskās attiecībās ar šo te pseido varu, jeb ko precīzi ir dēvēt par koloniālo pārvaldi. Ja, mēs šobrīd dzīvojam likvidācijas laikā, un to, ko daudz no jums sauc par Latviju, var dēvēt arī par poligonu. Vārds poligons, manuprāt, labāk un trāpīgāk atzīmē to, par ko ir pārvērsta šī teritorija, kuru daudzi no mums ir pieraduši, nu jau dažās paaudzēs, dēvēt par Latviju. Bet, kā tas nākas, ka šis poligons šeit notiek jau vairākus desmitus gadu? Kā tas nākas, ka tas notiek ar mūsu piedalīšanos, uz mūsu resursu? Un tas notiek tikai pateicoties tam, ka lielākā mūsu sabiedrības daļa, vai sabiedrība, kuru mēs ilgstoši esam uzskatījuši par mūsu sabiedrību ir virzīti caur maldiem, caur maldugunīm. Un tā saucamā valsts, kuru kādreiz dēvēja par tiesisku valsti, nu jau vairs tā nesaka, ja, tā ir viena no galvenajām maldugunīm. Tie cilvēki, kuri jums propagandas ruporos saka, mūsu valsts, viņi jau jums tā maz melo. Kaut gan, protams, tā arī nav viņu. Jā, tas izdomājums nav viņu. Bet, sakot, mūsu valsts, un jūs dzirdot šo vārdu mūsu valsts pieņemot, jūs varat domāt tā, ka tā ir jūsu valsts. Bet kas tad liecina par to, ka tā ir jūsu valsts? Kurā brīdī jūs esat sanākuši un šo valsti dibinājuši? Kurā brīdī jūsu senči vai senči to ir izdarījuši un nodevuši jums tādu tiesību? Kad tas ir bijis? Nu, šis jautājums radās pirms dažiem gadiem nelielai dombiedru grupai. Un pēc manis nākamais runātais, Kaspars, tu pēc manis runās, Kaspars jums izstāstīs ļoti smalki, kā šī izmeklēšana noritēja. Bet šo leģendu par satversmi mēs izmeklējām
mēs izmeklējām viņu ļoti skrupulozi. Un šīs izmeklēšanas gaitā mēs sapratām, ka patiesība ir tā, ka Satversme kā tiesisks normatīvs akts ir Latvijā bijis pieņemts nekad. Un ja jums kāds stāsta, ka Satversmes tur oriģināls ir tur vai šur, viņš vienkārši nevar būt, tāpēc ka nekad Latvijas tauta vai personu kopums vienalga reģistrī, ja, ir balsojuši par šo te dokumentu. Nerunājiet jau par to, ka viņi nekad to ir redzējuši. Es jums izstāstīšu, kā notika tas uzmetiens, kāpēc, nu, pavisam īsti, lai Kasparam mazāk būtu jārunā un tomēr augsti ir. Tātad Satversmi nepieņēma tā saucamās Ūmaņu Latvijas Saima, pateicoties tam, ka pēdiņās pateicoties, tam, ka nu, šie krāpnieki, kas veidoja to Latvijas valsti, ja, vai krāpnieku pakalpiņu, viņi uzmeta latgaļus. Ja, jo latgaļiem tika solīta kultūras, reliģiskā, tautsaimniecības autonomija, ļoti stipra autonomija, ko latgaļiem apsolīja, kāpēc latgali pievienojās šeit, tā saucamai Latvijai, ja, kad viņi veidoja. Un tas netika ietverts šajā projektā, Satversmes projektā. Respektīvi latgaļus piemānī. Un latgaļu deputāti atteicās par to šo projektu balsot. Tā kā viņi līdz tai nobalsošanai Saeimā šis projekts nemaz netika. Tā kā viņš nevar būt nekur. Ja, šo versiju par to, ka kāds tur aizved uz Krieviju, aizved uz turienu, izmetiet no savas galvas. Ja, ja, nu, tad daudz ticamāk, ka tas ir viena nu, vīrietim līdzīga cilvēka sirdī, ja, tas oriģināls, tam jūs varat ticēt, tur viņš noteikti var būt. Un, bet mēs sākām meklēt arī bišķiņ tālāk, un Kaspars arī izstāstīs, valsts parasti sākas ar deklarāciju. Ja jūs meklēsiet Latvijas valsts deklarāciju, nu vienīgais, ko jūs varbūt varat atrast, tas ir 4. Maija deklarācija, kas faktiski ir nu, kaut kāds līdzīgs tiesiskais akts. Es neesmu redzējis oriģināli, bet es esmu redzējis kaut kāds tur fotogrāfijas, serakopijas, ja, kur LPSR augstākā padome. Ja, LPSR augstākā padome, kas bija pavisam cita valsts, cits tiesisks vai juridisks formējums, it kā pieņēma. Un deklarācija par Latvijas valsti, tas ir, tā ir tāda pati fikcija, kā visa šī pseido valsts ar visiem šiem pseido likumiem. Un es pajautāju, kurš tad izdeva šo satversmes vēlēšanu likumu? No kurienes tas satversmes sapulces vēlēšanu likums? Kas to izdeva? Un kas tiesiski deva tiesību kādam šo likumu izdot? Un arī šis satversmes sapulces likums, viņš ir atrodams tikai kā publikācija, ja precīzāk sakot, kā piedāvājums. Un ja mēs gribam, un vienīgā ideja valstī, lai tā būtu, ir kalpošana tās dibinātājiem vai tās cilvēkiem. Tas ir vienīgais iemesls, kāpēc valstī vajadzētu būt. Ja cilvēki ir valstī, kā šobrīd, ja, jūs visus, viņi dēvē, viņi uzskata jūs visus par valsts piederīgajiem, par vienkārši reģistriem, numuriņiem, ja, fotogrāfijām, tas ir ļaunums. Tas ir ļaunums, kas ved uz iznīcību, uz mūsu nu, to cilvēku iznīcību, kur apdzīvo šo teritoriju ar mērķi, kādam šo teritoriju kontrolēt un uz mūsu vai uz šo cilvēku resursa bagātināties. Tieši te ir atbilde, kāpēc šeit ir poligons ar nosaukumu Latvija, tieši šeit ir atbilde, kāpēc tiek izslēgtas slimnīcas, skolas un lēnām, bet patstāvīgi iznīcināti cilvēki, kas šeit dzīvo, tāpēc, ka šī Malduguns pseido valsts patiesībā ir kolonija. Un cilvēki, un jo ātrāk jūs to sapratīsiet, jo ātrāk to sapratīs arī tie, kuri kalpo šim režīmam.
Jo metronoma principi jau neviens ir atcēlis, tā ir fizika. Jo mēs vairāk būsim tie, kas saprotam, ka te, nu, tā pseido valsts Latvija, ka tas varbūt nav ļaunuma cēlonis, bet kanāls, caur kuru šis ļaunums tek, jo mēs ātrāk visi spēsim ielikt vietā to, kas varētu mums visiem kalpot, ar mērķi dzīvot kopējā labklājībā. Nevis sacensībā, sāncensībā, bet sadarbībā, draudzībā, mīlestībā. Tas bija, laikam, galvenais, ko es gribēju jums pateikt. Pateicos par šo uzaicinājumu atnākt šeit un padalīties, un došu vārdu tālāk kolēģim Kasparam. Nē. Jā, liels paldies, Robert. Jāliek pie mutes tuvāk, laikam. Tāks, šī sapulce ir viens mērķis, pirmais. Tas ir vāksim parakstus un nocitēšu, un paraksti tikai būs, katrs paraksts tikai zem šī iesnieguma adresēts. Nekur citur viņus vairs izmantot nevarēs. Tad šoreiz atzīmēšu, kāpēc bišķi savādāks pieprasījums, jo pagājušo reizi, kad mēs pieprasījām, tas bija vairāk kā 2 gadi atpakaļ. Tad vienīgais, uz ko viņi spēja, tas visu laiku atsaukties uz publikācijām. Tikai šoreiz mēs izdarījām bišķi savādāk. Teksts pieprasam uzrādīt 1922. Gada 15. Februāra pieņemto Latvijas Republikas satversmi, kura publicēta digitālajā vidē atsauce, lai pārliecinotos to patiesumu. Tas pats arī par likums par tiesu varu, kurš ir publicēts tikai likums LV, kurš pat nav Latvijas vēstniecība publicēts. Tieši tas pats teiks, pieprasam uzrādīt 1992. Gada 15. Decembra pieņemto likums par tiesu varu, kurš publicēts digitālajā vidē, un tieši tas pats. Tak. Oi. Parādīsim, kā redziet, papīra augšā ir norādīts, ka šie paraksti ir derīgi tikai zem šī pieprasījuma, nekur citur. Tagad izstāstīsim to interesanto dzīvi. Kurš zina, kur tāda fotogrāfija atrodas? Šī fotogrāfija atrodas satversmes tiesā. Divus gadus atpakaļ kāds no deputātiem jau deva jums zīmi. Atcerieties tādu. Tikai augšā tekstā viņš rakstīja, tas ir tiem zābakiem, kas meklē to satvers oriģinālu, kreku ir satvers oriģināls, bet tā ir tikai bilde. Otrajā bildē viņš tieši tajā pašā dienā atzīmē jau apakšā, kas tāds ir, ar pirkstu norādot, ka tā ir tikai kara invalīda izruka avijas gabaliņš. Tulītās parādīsim vēl vienu, arī 2 gadi apakaļ. Deputāts, tikai cits. Mičirevskis aizsūtīja savu biedru uz arhīvu, lai tas atrodas satvers oriģināli, tā kā viņu pacēla. Vienīgais, ko viņš atrada, šādu un ielika postā. Voilā, re, ko es atradu satvers oriģināli. Vienīgais, viņš nepaskatījās, ka tā ir tāda maza grāmtiņa, kurai augšā ir uzrakstīts tikai projekts. Viņu arī tāreiz arī nocenzēja, pateica, ka nē, tas tikai projekts. Nu, tad parādīšu, kāds viņš lielākā izskatās. Tas tikai projekts. Kādēļ arhīvā nevar atrast un nevar atrast, kāpēc tāda oriģināla vispār nav? Puspabeigtas atvers 7 nodaļām. Tā nav vesela oriģināls, lai būtu ar 8. nodaļu. Pēc tam 93. Gadā izstrādāja viņi to 8. nodaļu. Vienīgais viens pa ceļam iztrūkst, ja kādreiz tauta pilnvarojas atvers sapulces, lai viņi izstrādā satversmi, tās pilnvaras tikai darbojās satversmes sapulces, ne uz ko citu. Tāpēc arī neatkarības deklarācija, augstākā padoma, ko pieņēma, pa ko arī Roberts minēja,
4. pants apturēja 1922. gada 15. februāra pieņemto it kā pieņemtās 7 nodaļas. Tas jebkurš var izlasīt atverto neatkarības deklarāciju. Un 7. pants noteica izveidot komisiju, lai izstrādātu jaunu satversmi, kas atbilstu pašreizējiem politiskam, sociālam un ekonomiskam stāvoklim. Jo tāpēc, ka viņi jau zināja, ka 90. gados, kad satversme viņi ir jāatjauno, jāizveido. Bet es bišu parunāšu vēl tālāk no 90. gadiem, kas notika. Rīgas juridisko augstskola, tas ir, teiksim, viens no lielākajiem, teiksim, ietekmētājiem, jo pirmais līgums, kurš tika noslēgts, Rīgas juridiskā augstskolā ir ar ko? Ar Sorosu fonds Latvija un ar Zviedriju. Tad nebrīnēties, ka 97. gadā uz Zviedriju, kad brauca, pirmo naudu, ka brauca, kas finansēja 97. man tā bija, jā. Ā, nē. 91. gadā, oktobrī, kad trietā Godmanis, Repša un es braucu uz Bakanku, kur notika gadskārtējais Pasaules banku un starp tautisko valūtu fondu sanāksmi. Mēs, protams, tur bijām tikai kā novērotāji. Toreiz mūsu braucienu apmaksāja Zviedrija. Kā redziet, pašiem naudiņa pat nepietika. Nezinu, kāpēc Zviedrijai bija jāatmaksā tas ceļš pakaļ jaunajam latiņam. Bet pēc tam, ka papētīju bišķi dziļāk, tad atrodu tādu smuku rakstu. Atvaros. Tā, šo sarunu pamatā bija apziņa, ka Baltijas valstīm ir vajadzīga ne vien ekonomisti, bet arī juristi ar rietumu eiropiskajiem izglītības un zināšanām. Savā nozarē sarunā tika iesaistīta arī Sorosu fonds Latvija, kam rūpēja Baltijas juristu izglītība cilvēku tiesībās. Šeit sazīmēšu katru gadu no marta līdz februārim. Rīgas juridiskajā augstskolā viņi katru gadu sēžās un gudri runā par cilvēku tiesībām. Kā jau Roberts pirmīt arī atzīmēja, tad īsumā jāuzjautā, kas ir tās cilvēku tiesības. Uzturēties šajā teritorijā un par to, ka viņi uzturās, par to viņiem visu mūžu maksāt. Tas klaužas, vai tas būs zemes nodoklis vai īpašuma nodoklis. Da vienalga kas. Tās laika viņiem ir tās cilvēku tiesības. Viņu saprātā. Nu, kā jau arī tā, cilvēku tiesa starptautiskā tiesu jomā 1997. gadā tika parakstīts Rīgas juridiskās augstskolas dibināšanas dokuments un ratificēts Zviedrijas un Latvijas starptautiskie līgums. Man īsumā arī ceļš ne tikai caur valsts vēstures arhīvu gāja, bet arī caur citu arhīvu bilde. Gadu apakaļ, nepilnu gadu, kaut pusgadu apakaļ filmēt. Tā kā nācās arī citā arhīvā iepazīties ar darbiniecēm, pie kurām katru gadu saucamā Latvijas vēstures arhīvs brauc pārbaudīt, vai viņi pareizi iesien dokumentus, vai viņi pareizi noformē, vai pareizi viņus glabā, sargā. Bet tajā pašā laikā šiem darbiniecēm es parādīju, kādā stāvoklī tas satversmes stenogrammas ir. Šo lapus iedošu jums visiem apkārt, tad jūs varēsiet saprast, cik nopietna ir tā satversmes stenogramma un cik viņiem ir nopietna satversme. Jo visas satversmes stenogrammas ir vienkārši samestas, mapē, saķīpātas, sarakstītas. Nevienām no viņiem nav dokumentāla vērtība. Aizmirsīsim pa parakstiem un iesietām un kaut kā nozīmogotām tām satversmes stenogrammām. Vienkārši samētātas lapiņas. Ja jau nu valsts, saucamās valsts, pašsvarīgākie dokumenti ir samētāts lapiņas, kuras varētu katru gadu mainīt vienalga, ko likt iekšā un izdomāt kādu gribu stāstu, tad jūs varat nebrīnties uz to korupciju, kura nav sodāma. 2,5 gadu apakaļ es Kariņam acīs pateicu, tu zini, ka nepastāv tāds satvers oriģināli, un tu nekad nebūsi tiesāts. 2,5 gadu laikā neviena no opozīcijas, kurai pa tautu,
partijām nav pat pacentusies ietiesāt Kariņu tiesā. Diez kāpēc? Mhm. Labi. Tagad es jums visiem parādīju lūkšu, kas vēlās parakstaties. Ar parakstiem vienīgais, ko mēs darīsim, pieprasīsim, lai viņi uzrāda to savu tiesiskumu, lai nerodās daudziem jautājumu, kāpēc mēs dzīvojam netiesiskā valstī, kāpēc nav neviens korumpants tiesājams. Un paraksti tikai derēs uz šī viena. Tikai. Tā kā paldies. Aicinu nākamo. Jā, Satversmes aizsardzības birojām pēc būtības nav nekādas darbības sadarbība ar Satversmi. Satversmes aizsardzības birojas vienīgais, ko lemj, tas ir, kam var ļaut valsts noslēpumus. Diez, kas ir pa valsts noslēpumiem, jo, ja jau mēs dzīvojam visi valstī, tad jau no mums it kā nevajadzētu būt noslēpumi. Bet viens no tiem noslēpumiem ir arī tā Satversmes neesamība. Nerunāsim tikai... Daudz ko ir pārbaldīt arī par to valsts deklarāciju, ko minēja Roberts. Tādas arī neeksistē. Vienīgais, kas ir atrodams, tas ir sekretārīts parakstīts, kad ir ar orģinālu atbilst. Vairāk nekā. Mēs jau esam iesākuši vārti parakstus. Jau cilvēki mums ir parakstījušies. Mēs esam bijuši doma laukumā barikāžu atceres pasākumā, kur cilvēki mums ir parakstījušies. Mēs braucām arī uz piketiem pret skolu slēgšanu, kur arī cilvēki ir parakstījušies. Un šādi papīri mums ir sagatavoti gan prezidenta kancelējai, gan ministru prezidentam, Saeimai, tieslietu ministrijai, augstākajai tiesai un Satversmes tiesai par tiesu varas legitimitāti, un arī par Satversmes orģināla uzrādīšanu. Nu, laba diena visiem sanākušajiem. Es te arī vērojot visu notiekošo mūsu, nu, valstī. Nu, man nācās ieslēgt loģisko domāšanu. Teiksim, par tiem pašiem parakstiem. Taisnība, neesmu redzējis savām acīm Satversmi ar zīmogiem un parakstiem. Ne pirmās Latvijas, ne otrās. 90. Gadu, kur vajadzēja arī viņu pabeigt un izstrādāt. Nav parakstu. Un tad es domāju, kur ir mani paraksta? Mani paraksti ir pasē. Mani paraksti ir tur, kur es eju uz iestādēm, tur man visur prasa parakstus. Un arī tad, kad vajadzēja parakstīties par potes saņemšanu, tur arī prasīja manu parakstu. Bet es atteicos, jo es izlasīju tos noteikumus, ka man tagad jāpārņem visa atbildība uz mani. Nu, kāds absurds? Tas taču nav mans izgudrojums. Atbildība jānes par to, no kuras puses nāk iniciatīva, un tam ir jāuzņemas atbildība. Tas ir viens. Un tad mēs vēl arī gājām prasīt parakstus, atbildīgu amatpersonu parakstus par to, kurš ministru kabinetā iniciēja šo te. Un mēs ministru kabinetā nedabūjām nevienu atbildīgās personas parakstu. Un tad man galvā neiet kopā, kas tas par absurdu. Tur, kur mums vajag uzrādīt no pārvaldes atbildīgos parakstus, viņu nav. Bet tad, kad mēs ejam, tad no mums prasa. Ja? Tāpēc es aicinu aizdomāties, kāpēc tā ir. Nu, pagaidām paldies. Varbūt vēlāk vēl kaut kas ienāks prātā. Varbūt nākamais. Labdien! Man prieks redzēt tomēr mūsu diezgan kuplā pulkā. Tā tas ir. Un, nu, Dainis gribēja runāt. Dainim teica, ka Dainis varot runāt. Dainis teica, nu, runās. Nu, es tā... Kas? Nav jāsmējās. Dainis runās. Jā. Anekdoti? Nē. Šodien nē. Es nopriecājos, ka es tomēr nerunāšu pirmais, kad tomēr es dzirdēšu to, sapratīšu, kāds mums tā atmosfēra ir, kāds mums tas sajūtas ir te uz vietas. Un tas galvenais, kas tomēr nebija pateikts, es uzskatu, ka mēs šodien esam daudz pie tiem apstākļiem,
kādi mums šodien ir, tie laika apstākļi un tā tālāk. Bet galvenais, tu man beidz fotografēt, kad es runāju. Bet galvenais ir tas, ka mums jābūt kopīgiem, jābūt kopā visiem ar mīlestību, jāpalīdz vienam otram, tas ir pats svarīgākais. Ja mēs izrādīsim cieņu viens pret otru, mēs attīstīsimies, mēs virzīsim mūsu kustību vai tā iniciatīva augs. Ja mēs neiestāsimies viens pa otru, tad tā liesa viņa izdzisīs. Nu, tas tā ir. Zīmīgi šodien vēl pavasars nav, bet es ceru, ka nākošā tikšanās jau būs siltākā un tā priecīgākā laikā. Tā kā paldies visiem, kas te atnāca, nu ko es te sīkāk stāstīšu. Vai tā satvērsuma ir vai nav? Nu, kas ir satvērsuma? Vai tas ir tikai dokuments? Nu, nav jau tikai dokuments, tas ir daudz kas vairāk. Bet arī šī esošā tā sauktā satvērsuma, viņa daudz paredzums tiesības, kuras mēs neizmantojam. Un mēs viņus neizmantojam tikai tāpēc, ka mēs esam vāji. Mēs nespējam pastāvēt par savām tiesībām. Tā tas ir. Tā kā esam kopā un paldies visiem. Jauku dienu! Šalam tūri, baģi! Un vēl esmu geopolitiskais bojvīgs. Atklās jums noslēpumu! Vai kāds drošībnieks ir? Nu, varbūt kaut kur ir. Ok, kaut kur ir. Tātad, Latvijā koloniālo pārvaldi veids homoseksualisti un zagļi. Kā lietišķi piemērs bija pēdējais lembarastu balsojums, kad iebalsoja Pedgaru. Tagad par Pedgaru detalizēt. Ir 20. Datums, konkrēti doma laukums atceras barikādes. Arī tā sāk ropļot. Galvenais iemesls, es biju tur, lai nepieļautu šādu momentu. Un notiek tāds interesants moments, kā masmedī, Soros kontrolētie, ņem interviju no Pedgara. Nu, es viņam netraucēju, 2 metri attālumā atrados, pabeidz. Es saku, Pedgara, drīkst jautājumu. Viņš no manis aizmukā kā no vilkā. Un atdūrās uz ko? Uz lāčā, uz Anitas diviem buferiem, un turpat arī palika. Un tālāk jau aiznesās sarunu par satversmi un tā tālāk. Viņš pateica, man satversmi sirdī. Es zinu Staņislavski. Staņislavskis teica, neticu, ja viņš būtu pateicis, satversmi mani pie pakaļas vai pakaļā. Es ņem ticētu. Un tagad nedaudz lietišķāks variants. Mēs bijām uz barikādēm. Mēs nebijām par to Latviju. Ne par to Latviju. Uz Banner ir jautājums, kur ir 1936. Gada soda likums? Kur viņš ir? Kāpēc vispār bija vajadzīgs barikādes? Barikāds bija vajadzīgs, lai likumīgi izzaktu Latviju. Kas to darīja? Tāds interesants konglomerāts, kā reformkomunisti un pseidonacionāli patrioti. Atsauce uz dīvāna rakstu 1994. Gads obligāti. Nākamais – masoni un 1/3 daļa no VDK. Atsauce uz augstākās padomes deputātu. Jāni Gulbi, obligāti. Un to, ko darīt piektais klaida latviešu ar šeit pietējiem latviešiem, vai man jums vajadzētu teikt? Tātad, vēlreiz ļoti pareizs jautājums uzrādīt oriģinālu, to, ko viņi noteikti nevar. Un es nobeigšu ar vienu, nezinu, man prats, kolosāli sakāmo, to, ko Noziedznieku apvienības deputāts Kolija pateica Geiropas parlamentā. Viņš pateica, ejiet jūs nahuj, īs un konkrēti. Paldies! Man savs Laimots Beginskis. Es jau arī gribētu te daudz ko runāt, ja? Bet es tā, kad atnācu šeit, padomāju, te jau iepriekšējie cilvēki, oratori, pateica,
diezgan, nu, ko es tur vēl piepildīšu klāt, un tad es atceros, ka man līdzi ir viena dziesma, kas izsaka, es tā ceru un domāju, ka izsaka visu to, kas tagad notiek Latvijā. Tiek ir manas mājas, Dieva gaismā Latvijā. Sveši kungi atnāca, brīvību mūs atņēma. Vergu maskās smacējā, verdzībā mūs dzīdami. Vēlmēm flažas uzmeķa, gaisma sapņiem izdzisā. Mūsu Latvijai, mums jārobažas vērdzībai. Mūsu Latvijai, un Dieva gaisma brīvībā. Pašbai kungi Latvijā, slis no derībās urvājā. Cīroja tie plītējā, līdz Latviju nopārdevā. Lūksim Dievu, Dieva bērni, gaismā atgriezt Latviju. Pārāk ilgi tumsas maka, pļavas meži uz kalni. Mums jāraumažas vērdzībai, mūsu Latvijai, un Dieva gaismā brīvībā. Cilvēks, kas gribas izteikties no tautas. Sveiki, esmu Haralds Ignots. Viņš nādā nestrādā. Esmu Haralds Ignots, un es jau vairāk kā 20 gadus aktīvi cīnos ar sistēmu kā tādu, gan valsts līmenī, gan pašvaldību līmenī, gan arī starp uzņēmēju un darbinieku attiecībām. Tā teikt, esmu eksperts konstitucionālo tiesību zināšanās. Šobrīd ir tāda lieta, ka cilvēki noliek satversmi. Es ļoti labi saprotu, kāpēc tā satversme tiek noliekta, jo aptuveni pusgadu laikā man ir tiesa nozagusi četras lietas.
četras administratīvās lietas, kuras ir ļoti skaļas. Viena no tām ir par 14. saimes vēlēšanu rezultātu atcelšanu, jo projām tiek izskatīta augstākajā tiesā un ir pazudusi bez vēsts. Par ķimtreiļiem nozaguši iesniegumus gan prokuratūras, gan policijas, gan tieslietu ministrija. Tiesa četras reizes neatbild. Tiesa nozaga man lietu par PNB bankas aferu, kurā es apsūdzēju PNB bankas vadību naudas izspiešanā, naudas atmazgāšanā, nelikumīgā kreditēšanā. Un tas viss sekmējās ar tiesas uzpirkšanu un spriedumu zakšanu un turpmāko manis apzakšanu citās lietās. Es saprotu tik vienu, kurš raud tagad, vai ne tāpēc, ka tu liņam mums pedofilu konvenciju stāsies spēkā. Ko es gribu pateikt, vai ne? Tieši Satversmi ir devis man to iespēju apstrīdēt tieši tagad vakar iesniegt konstitucionālo sūdzību Satversmes tiesai par šo Stambuls konvenciju. Par Stambuls konvencijas viņi apstrīd, kā viņi nesamērīgi Satversmes 91. pantu. Balstoties uz Satversmes, panāca divas reizes atcelšanu uz obligāto vakcināciju. Jā, tā vakcinācija pateicoties man un Guntaram Žilinskim. Daudzi no jums smējās par to, ka Guntars Žilinskis ir manis virzīts prezidenta kandidāts. Bet viņš ir pirmais no daudz, kas ir virzīts. Un viņš ir virzīts balstoties uz Satversmi. Tāpēc es lūdzu jūs nevis noliegt Satversmi, bet viņam to Satversmi kā tādu, kā dokumentu, kurš patiešām nosaka mums visiem vienādas tiesības un visiem vienādas iespējas un līdztiesības, līdzjūtību un iespēju augt un ģimenes audzināt. Es nezinu, ko vēl pateikt jums. Bet, jā, viss bija pateikts pašās beigās. Es papildināšu Haraldu, tā kā viņš mani divu gadu periodā openēja un trendelēja pa to internetu diezgan. Tad Satversmi kā dokuments nevar būt, jo viņa pat kā dokumenta nav. Vienīgais, ko Satversmi, tas ir garantē, tai iekārtai visus jūs apzakt. Jo zem Satversmes ir pakārtota visa normatīvā bāze, un visa normatīvā bāze 80% tendēta uz to, kā izverdzināt cilvēkus, un kā uz to reiķinu maza sauviņa kļūst par miljardieriem, miljonāriem, bet tajā pašā laikā jūs paši pat sev galus nevarat savilkt kopā. Un to viņiem garantē tieši tā izdoma Satversme. Kamēr līdz šim brīdim viņi vēl nav pierādījuši, ka tāda vispār eksistē, un viņi to nevarēs pierādīt. Līdz tam brīdim nevienam nav jāuzskat, ka ir kaut kāda Satversme, kura garantētu mums it kā visiem kaut kādas vienādas tiesības. Kā redzat, viņi neko negarantē. Ja tikko ir sevišķi pēdējos 3 gadu periodā bija Covid saucamais vistas lielais pasākums, tad redzējām, ka pārsvarā 47 deputāti lēma par ierobežojumiem veikalā to drīkstēs pirkt, to nedrīkstēs, lentes pārsēja. Un tie bija tikai 47 pārsvarā tie deputāti, kur lēma vairāk pa miljonus iedzīvotājiem. Bet tajā pašā laikā es braukāju pie iestādēm un es skatījos, kā viņi iekšā paši ievērotās savas drošības prasības. Es pārcerā visāds viņus redzēju, visur, tikai, bez maskām, bez nekādiem ierobežojumiem. Tā kā par kaut kādām vienlīdzīgām vērtībām vai arī Satversmi kaut ko garantē, neko viņi negarantē. Vienīgais, ko viņi garantē, ka kāds var būt miljardieris, a kāds var būt tepat uz ielas. Īsevišķi arī, kas ir tiesa sistēmā iekāpuši un zina arī tiesa izpildītājs, tas ir tāda arī mafija zem mafijas. Tiesa izpildītāji, vienīgais iedomājieties, viņš ir valsts saucamais ierēdnis. Kurš tiesa izpildītājs uz procenta sēž? Ja viņš atņems jums māju, kuras vērtība ir, piemēram, 500 000, tad viņš no tā iegūs lielu procentu. Un atceramies vēl nesen vienam no tiesa izpildītājiem atņēma Bentliju, kuru pēc tam atdeva apakaļ, jo tāpēc, ka nevarēja it kā uzturēt viņu, negribēja uzņemties atbildību. Tā kā šādais iekārtai ar visu savu izdomu Satversmi, kura kontrolē katru cilvēku, kurš aiziet uz tiesu, un viņš vairs nevar neko iztiesāt, jo tāpēc, ka tiesa pate jau ignorē. Tu var atsaukties vienalgas kuru pantu.
Ja viņiem tas būs neizdevīgi, viņi to ignorēs. Tās nav vienlīdzīgas, kā lai saka, tiesības visiem. Paldies. Tagad gribētu dot vārdu Ralfam, kas ir pats jaunākais no mums visiem, man liekas, pat klātesošajiem, kuram ir tāds entuziasms, azarts, spēks un gribas spēks, kad ļoti gribētu, lai vairāk tādu jauniešu būtu. Viens. Labdien visiem. Es esmu tiešām... Es pat nevaru pateikt, cik es esmu priecīgs šeit būt, jo tāpēc, ka tas ir tik svarīgi priekš manis, ka jūs šeit visi esat. Katrs no jums ir balss, katrs no jums ir svarīgs. Un man kā jaunietim, mani sauc Rals, un man kā jaunietim ir tiešām milzīgs prieks šeit būt, jo šī ir mana pirmā tautas sapulce, kur es ar mikrofonu runāju. Pirmā tautas sapulce. Es aicinu katru no jums atnākt un parakstīties šeit, jo tāpēc, ka tas ir ļoti svarīgi, tas ir priekš mūsu nācijas. Katrs jūs esat nācija, katrs jūs esat svarīgs. Un man kā jaunietim ir tiešām milzīgs prieks, kad es šeit varu atnākt un pateikt, ko es domāju. Jo tāpēc, ka šeit katram vajadzētu atnākt un izteikties, jo mēs esam katrs svarīgs. Mēs katrs esam svarīgs. Uz katram šeit ir jāatnāk un jāparakstās. Katrs mēs esam balss, mēs katrs esam cilvēks. Un šī ir šogad pirmā tautas sapulce. Pirmā tautas sapulce. Man ir patiešām milzīgs prieks, ka jūs esat šeit visi atnākuši. Es, protams, esmu nedaudz uztraucies, vai ne? Bet tiešām man ir tik milzīgs prieks par to, kas es esmu, jā? Kā es esmu mainījies pa visu šo laiku. Kāds es biju agrāk uztraucies. Un pilnīgi cits puika. Man ir patiešām milzīgs prieks par to, kad es kā jaunietis šeit stāvu un runāju. Paldies jums visiem. Paldies jums, ka jūs esat atnākuši. Un mēs šodien tiešām radīsim izmaiņas. Es par to ļoti ceru un paldies jums visiem. Uzmanība. Lūdzu, nepievēršiet man uzmanību. Paldies par uzmanību. Mani sauc Jānis, esmu atbraucis no Cēsīm, un patiesībā šī arī ir pirmā mana tautas sapulce. Tas, ko es gribu teikt, patiesībā es biju iedomājies daudz lielāku pūli šeit apkārt, un mazliet sāp sirsniņā, ka tik maz patiesībā cilvēki mūsu valstī cenšas kaut ko mainīt. Un nekas jau diži nav jāstāsti, jāiedzinās visā tajā tēmā, kāpēc ir viss aizgājis tik tālu, kas ir vainīgs pie visa šī ekonomikas sabrukuma un visa pārējā. Es domāju, ka visi to ļoti labi apzinās. Tas, ko es gribu teikt, tauta, mosties. Lūdzu, mosties. Paldies. Es kopumā aicinu ikvienu uz pretestī. Ikvienam, kuram kaut kas nepatīk, izmanto tos ieročus pret to sātanu, kas sātanam ir pašam pret jums. Ja sātans pret jums iet ar to likumu, paņemat viņu likumu un iestumjot viņam sātanā. Tāpēc neviens jau neko jūs vietā neizdarīs. Nevienam jūs neesat vajadzīgi. Tikai jums un ne visiem mēs esam saviem bērniem vajadzīgi. Par mani mans nezinu. Kāpēc? Tāpēc viņi tie likumi. Kas nav pedofīli. Gribēju jums nolasīt arī vienu, tā teikt, dzejolīti, ko vakar uzrakstīju. Patiesībā esmu ļoti uztraucies, tāpēc es lasīšu. Tātad, māte zeme un tēvs debes, celies ar mums, jo saule vairs nelec. Palūko, tur zvaigznes vairs neredz. Bieza migla un apmākusies ir debes. Mosties, tauta, celies, kamēr neredz. Ienaidnieks savā miglā ierausies ir tepat uz zemes. Uz priekšu tauta, rītā saule vairs nelec, iedēnieks ir tepat blakus, vai tad tu neredzi. Celies tauta, mosties redz debes, skaidrojās un trīs zvaigznes nokrīt uz zemes. Te nav Krievija, te nav Amerika, ne Vācija, te ir mūsu, latviešu nācija.
Lai uzvarētu kaujā, ir jāredz, ko vēsture mācīja. Jauna kārtība, jauns spēks jeb revolūcija. Ko vecvecāki jums stāstīja, ko diži cilvēki senāk jau rādīja. Drosma, spēks un vienotība ir panākumi un attīstība. Atceries tauta un nebīsties, tu šeit esi galvenā. Tāpēc celies, cīnies un attīsties. Mūsu drosmīgo vēsturi iel atminies, kaut arī esi jau padevies, kaut pa pusē sarosies un piecelies, kaut vai apsēdies un ieskaties, bet galvenais lūdzu pamosties. Uz priekšu Latvija!